Viņš nemaz nefilmēja. Nu, jo, man jau. Bet tu atceries, ko šķiet? Skaņi arī nerakstītā. Slēp. Tu prasi vēlreiz. Ja jāsas... Tātad rīcības partija, ja? Jā. Un kurā datumā mums ir vēlēšanas? Vēlēšanas mums ir 1. Jūnijā, sestdienā. 1. Jūnijā, sestdienā. Rīcības partija cerams būs visos vēlēšanu apgabalos, ja? Nē, rīcības partija būs tikai Rīgā. Jā. Tikai Rīgā mēs būsim. Un tas ir gana daudz. Rīznieku rokās faktiski būs Latvijas liktenis, kas saistīs ar Eiropu. Un, kā jau es savā uzrunā teicu, tad Anglijā nu pat uzvarēja municipālās vēlēšanās partija, kur iestājās par izstāšanos no Eiropas Savienības. Tas nozīmē 26% Anglijā, es uzskatu, ir ļoti labi uzvar. Ja rīznieki balsos tāpat kā Anglijā, viņi nodrošinās mums 4. Daļa Rīgas domē, un cilvēki, kas ir piekrituši būt šai sarakstā, katrā ziņā nenobīsies. Un kādas ir tās izredzes vispār? Kādas ir tās sviras? Rīgas domē esot, jā. Joprojām būs, balotēsies? Nu, Ušakovs, protams, balotējās, un vakar mēs piedalījos tādā ļoti interesantā pasākumā, kur tika izlozētas vēlēšana biļeteni, netika griezts rats, aploksnes jau bija iepriekš salikts pēc zināmas schēmas uz galda. Pieceļoties Ušakovam, viņš, protams, izvilka pirmo sarakstu. Bet pats interesantākais bija, ka pēc tam vēlēšanas komisija teica, nesakiet savus izvilktos numurus vēlētājiem, jo tas viņus maldinās. Šoreiz saraksti nebūs numurēti. Līdz ar to, ka līdzinieks dosies uz vēlēšanas iecirkni, ne uz vienas lapiņas nebūs numuru. Līdz ar to viņam arī būs ļoti grūti nokontrolēt, vai visas lapiņas ir iedotas viņam. Viņam būs faktiski jāpārskaita, ka viņam rokās ir 12 lapiņas. Tātad cilvēkam jābūt tik zinošam, ka vēlēšanās ir jābūt 12 lapiņām. Tas jau ir skaidrs tagad šobrīd. Tas ir skaidrs, jā. Un mēs vakarā izlozējām arī Raidlaiks televīziju. Tātad 4 reizes mēs uzstāsimies Latvijas televīzijā pus6, kad mēs iepazīstināsim konkrētāk ar savu programmu. Mums programma arī ļoti konkrēta, mums nav vārda veicināsim, sekmēsim, globalizēsim, attīstīsim un tā tālāk ir konkrēti, kas Rīgā ir jāizdara. Un viens no pirmiem punktiem, par ko mēs iestājāmies, ka siltuma cenas ir jāsamazina pa 1/3, un tas ir reāli. Kad cilvēks man prasa, kāpēc, es viņam atbildu ļoti vienkārši. Viņš šoziem maksāja par sevi, par kaimiņu, kurš nemaksāja, un 1/3 daļu viņš maksāja par Rīgas siltumam esošo peļņu, kas tiek pārpumpēta partijas kasēs. Nu, jā. Tā kā, ja uz katru punktu es arī varu atbildēt, konkrēti, kā tas tiks izdarīts Rīgā. Un mēs esam radījuši tādu tēlu, ka Nils Ušakovs ir mūsu gaišais tēls un mūsu glābējs, bet, godīgi sakot, daudz, ko viņš arī ir labi izdarījis, bet tas pats sabiedriskais transports, ja tauta lemtu, ka rīdzinieki brauc pa brīvu, to ir mierīgi iespējams izdarīt. Jūs man atkal prasīsiet, kā, es teikšu, vienkārši liekot maksāt ikvienam iebraucējam Rīgā par transportu, tik cik viņš maksā Eiropā. Bet viņš arī apstādināja Rīgas bankas izveidi. Jā, Rīgas bankas izveidi mūsu programmā, jo, lai attīstītu ostu, lai sāktu ražot trolejbus paši savus tramvajus, mums būs šāda Rīgas banka noteikti nepieciešama. Un otrkārt, šī Rīgas banka būs nepieciešama, lai dotu sociālus pabalstus pensionāriem. Mēs programmā esam ierakstījuši, ka katram pensionāram ir jāsaņem vismaz tik daudz, cik ir minimāla alga valstī noteikti. Bet nu, tas nenozīmē, ka viņam jāiet uz Rīgas domi, jāstāv rindās, jāpilda papīri, kāds ir pašlaik. Mēs to vienkārši redzam. Tātad, ja cilvēka pensija ir 130 lati un viņam ir minimāla alga valstī 200 lati, nu, tātad 70 lati viņam tiek pārskatīts komunālo izdevumu sekšanai. Un, lai mēs to varētu izdarīt, mums būs vajadzīga šāda Rīgas banka. Lai neatbalstītu šīs Norvēģu bankas. Jaunatni atbalstīt? Jaunatni nav jāatbalst. Jaunatni ir gana iniciatīvas pilna. Viņiem jāļauj vienkārši darboties. Un viena no lietām, kā mēs varam to izdarīt, ir atvērt skolas. Mēs apkurinām skolas, kuras pēcpusdienās ir slēgtas. Un tajā pašā reizē, piemēram, mums ir tāda kustība, viens no maniem audzēkņiem, Kaspars Lidnis, ir iesaistīts diezgan aktīvi, es dzirdēju ielu vingrotāju kustību. Pamēģiniet šiem ielas vingrotājiem ziemā, kad kļūst augsts, sāk kaut kur nodarboties, viņiem prasīs nenormālu cenu. Un tas nav tikai par jauniešiem. Skolas ir jāveido pa kultūras centriem. Būtiski iesti nav ko jauniešiem, jo nav darba vai ne, un viņi vispār auglīgie cilvēki ir izmukuši no Latvijas. Jā, bet tā ir ļoti smags jautājums, ļoti smags jautājums, un es uz to atbildēšu tā. Es apzinos, ka šī paudze ir zudusi paudze. Pateicoties tam, ka viņi ir iegūši ļoti nekam nederīgu izglītību. Bet mums ir jādomā par to, kā veicināt, lai šai paudzei dzimtu bērni,
lai viņi audzinātu krietnus cilvēkus, un to iemācīt nav tik grūti. Un jebkura jauna sieviete, kurš šodien ir bez darba, var kļūt par labu māmiņu saviem bērniem. Un Latvijas genofonds saglabāsies, jo viņi tā paaudz zudusī, nes Latvijas genofonds tālāk. Jā, bet viņi jau var rehabilitēties. Tas vienkārši jāizveido Protams. Mūža ilgās izglītības Jā, bet redziet, kas ir par mūža izglītības formulas mēs varam veidot, bet ir jau sen pierādīts pasaulē, ja cilvēks 8 gadus ir bez darba, ja valsts ir panāks to, ka cilvēks dzīvo no pabalstiem 8 gadus, viņš nekad nesāks var strādāt. Viņš ir zudis. Nu, es tam nedomāju, es tā galīgi nepiekrītu. Tas tā nav patiesība. Tā ir reāli. Nē, tā nav mums. Tā ir reāli. Mēs rehabilitēsim mūsu tā. To jūs vēl nešaubīt. Bet pasakiet, lūdzu, kas ir Sarmīte ar ELR? Viņa arī joprojām mēģina te būt mūsu mēru. Sarmīte ELR ir jāvienotības saraksts. Vakar sēdējām televīzijā blakām pie izlozes. Viņa dodās no vienotības saraksts par Rīgas mēru. Jā, tas ir tā dīvaina izvēle vienotībai, bet ņemot vērā to, varbūt mūsu situācijā tas pat ir labi, nezinu. Jā, noteikti, es jums pilnīgi piekrītu, tas jūsu situācijā ir jā. Jo es nedomāju, ka viņi tautā mīlētu cilvēku. Viņi gana noziegumu ir izdarījusi. Jā, protams. Liels paldies jums un veiksmes. Jā, paldies. Mēs varam pretoties, bet jāsāk ir ar sevi, jo mūsu dokumenti ir tas, kas ir pie mums. Tas ir mūsu kopējais kopsaucējs. Sāksim ar to, ka mēs neesam vergi, jā, mums dzimšanas apliecībā rakstīs pareizi grāmatās, rakstīs pareizi mūsu vārdi, un līdz ar to man paliek uzdot jautājumu, teiksim, valsts prezidentam. Man ir savs romāns pa kalbu, jā, un es gribu kā valsts pilsoni šobrīd uzdot tādu jautājumu. Prezidenta kungs, jūs melojat par Latvijas pirmās neatkarības atjaunošanu tāpēc, ka nepārzinat Latvijas laiku kroniku, vai tāpēc, ka to nepārzina jūsu runas tekstu autori, jo citu jautājumu man vairāk nav. Paldies! Prezidents, vai jūs esat masonu ložu biedri? A to vajag sākt? Jautājumi ir vesels saraksts, es nevaru paspēt. Jā. Katrs pa vienam jautājumam. Jautājumi daudz, atbilžu maz. Tā viņš ir. Nākošais runātājs ir Nikolais Stepanovs no Viļāniem, kas arī biedrības biedrs ir. Labdien! Labdien, draugi! Я хочу вам задать один вопрос. Нравится вам сегодня жить или не нравится? Не очень. Поэтому я сейчас вам хочу сказать, почему нам не нравится сегодняшняя жизнь. Я обращаюсь ко всем, и к тем, кто принимает участие в митинге, и к гостям нашей столицы. Потому что события, которые мы здесь обсуждаем, они проходят во всех странах. Во всех без исключения. В России, в Литве у наших друзей, в Белоруссии. Везде эти процессы идут. Преступные правительства, которые стоят во главах государств, каждых отдельно, выполняют единый план. Единый план. С этими преступниками, я надеюсь, что разберется народ. В Латвии разберется латвийский народ, в Литве литовский, а в России российский народ. Но не забывайте самого главного. Для того, чтобы нам прийти к победе, мы должны объединить свои усилия. Потому что не получится построить счастливую Латвию, когда вокруг будут несчастливые другие государства. А вот когда мы разберемся с нашими правительствами, и я уверен, что они все равно ответят на скамье подсудимых за свои деяния, за развал экономики, за обнищание населения, за то, что люди добровольно покидают свою родину. Они вынуждены это сделать. Они здесь не могут работать. Они не могут здесь обеспечить себе проживание. Разберемся с нашими, а затем все вместе будем судить тех людей, которые писали сценарий для наших марионеточных правительств. Согласны с этим? Евро-Ме! Латвия! Молодцы! Теперь второй вопрос, очень важный вопрос. Когда я разговариваю с людьми и общаюсь с ними, они говорят, ну что мы можем? Это же закон приняли. Как закон приняли, так мы его можем отменить, если захотим это. Еще прошу вас, не забывайте о том, что вот все, что вы видите вокруг нас, вот эти вот здания, это мостовая. Домский собор. Это все сделано нашими руками, вашими руками.
столяры, плоть.